Nu, šis Zelenska vizītes fons liek sākt ar šo pēdējā laikā tiešām daudz apspriesto jautājumu par Krievijas graudu un citu produktu, gan importu, gan tranzītu. Tranzīts, protams, vēl ir atsevišķi jautājums, bet ja mēs runājam tieši par importu, kur arī šobrīd Latvija virza Eiropas Savienībā aizliegumu, kur tas bija ātrāk, kur šī virzība bija ātrāk, piemēram, Nacionālajai apvienībai, taču pēdējos gadus pārmaiņas ir bijis gan zemkopības, gan satiksmes, gan ekonomikas ministra posteņa, kāpēc tikai tagad nāk šāda virzība? Jā, pareizi atceros, tad satiksmes ministrs valdība informē bija ziņojums par varētu teikt, iespējām ietekmēt šo te preču un kravu kustību caur Latviju, caur Latvijas ostām un tik vērtēts. Es nebiju klāt tajā vērtējuma brīdī, tas noteikti tas nozīmē, bija kaut kad valdības, varbūt arī komitejās, kas notika, bet noteikti mēs to vairāk kārt esam uzsvēruši, ka visideālāk, ja visa Eiropa to dara kopīgi, jo mēs varam apzināties, ka mūsu ārējā robeža ir, kā saka, vairākas valsts, bet importu noteikti Latvija var aizliegt, var aplikt ar ļoti lielu nodokli, faktiski to radot ļoti neizdevīgu. Bet jūs sakāt, bija ziņojums un tika vērtēts, un tad acīm redzot tika izvērtēts pat neiet ar iniciatīvu Eiropā, jo tikai tagad jau tas notiek. Jā, bet tas arī nebija tajā brīdī, kad šobrīd es skatoties datos redzu, ka tieši 23. Gadā, tas nozīmē faktiski šī gada vasaras noslēgumā rudenī ir ļoti liela pieauguma, tas nozīmē, ka pieņemsim, ka Latvijas dzelzceļā šīs te kompānijas ir aktīvi strādājušas, lai izveidot šos piegāžu ceļus. Un tas, ka mūsu zemnieki var saražot mums pārtiku un arī eksportē, mēs esam vien no lielākiem graudu eksportētājiem. Tas nozīmē, ka mums nav vajadzība pēc Krievijas graudiem. Jā, nu par to, protams, arī ir runa. Un Valainkungs, nu jūs nedēļas sākumā paudāt, ka tāpat kā Indriksons kundze saka, tam ir jānotiek visā Eiropas Savienībā kopīgi, citādi tie strateģiskie mērķi netiks izpildīti. Un, protams, citādi patiešām graudi atradīs citu ceļu, kā nonākt Eiropā. Un tomēr mēs nebūsim tie, kas piedalās Krievijas kara mašīnas finansēšanā, vai arī tas nav viens no mērķiem gal galā tajā vismaz top augšgalā. Mēs šobrīd neredzam Lietuvu un Igauniju. Mēs tur esam. Nu, tieši tā pareizs jau tas jautājums ir, un tāpēc arī ir no mūsu valdības ir tā rīcība brīd šobrīd sakojas, ka mēs uzrunājam šos jautājumus Eiropas līmenī, un zemkopības ministrs Krauskungs jau ir uzrunājis citus zemkopības ministrus, bet šī diskusija ar to nevar apstāties, tāpēc arī rītdienas vizīte Zelenskunga, Ukrainas prezidenta vizīte Latvijā ir jāizmanto arī kā vēl viens veids, kādā veidā uzrunāt šos jautājumus, un mēs redzam to, ka Latvija sankciju jautājumos ir bijusi gana skaļa. Un šajā brīdī, es domāju, mēs esam parādījuši jau līdz šim, piemēram, iepriekšējās valdības, manuprāt, viens no labiem darbiem bija, piemēram, šīm Krievijas numurzīmēm, šī pieeja, ko ievies visā Eiropā. Tāpat arī šeit ar graudiem mums ir jādara visi iespējamais, lai šo pieeju ieviestu vienotu visā Eiropā. Un tas būtu pirmais solis, kas būtu jāmēģina. Un tad jau pāriet pie citiem soļiem, pa kuriem jūs šobrīd runājat. Es domāju, ka jāsāk ar sevi, ar pašiem, jo aizliegt importu mēs varam arī Latvija vienu to var izdarīt, kā piemēru. Jo gāze arī Krievijas gāze. Mēs pieņēmām lēmumu un vairs nepirkām. Un es domāju, ar graudiem ir līdzīgi. Par tranzītceļiem ir cits jautājums. Protams, tur ir ļoti liela iespēja, ka turpinās kustība caur Lietuvu vai vēl kaut kā, bet importu noteikti var aizliegt un to var izdarīt. Un tas ir jautājums, vai mēs rīt Zelenskim vizītē, ja viņš kādam no mūsu amatpersonām, piemēram, Mieriņas kundzei par šo jautājumu, vai mēs varētu teikt, nevis mēs rosināsim Eiropas Savienībā, bet jā, mēs rādīsim piemēru. Bet mēs jau to darām. Tieši šis te rosinājums, bet tas jau nav tikai rosinājums, tā ir valdības pozīcija, kuru mēs aicinām pievienoties pārējās Eiropas Savienības dalību valsts un šobrīd iet ar šādiem risinājumiem, kas attiecās tikai uz vietējo tirgu. Mēs taču visiem lieliski saprotam to, ka tas neatstās mūsu šis vietējais tirgus nav tik ārkārtēji liels, lai tas atstātu kādu būtisku ietekmi nedz uz Krieviju, nedz uz Eiropas Savienības kopējo tirgu. Tāpēc mums jāsāk šo pirmo soli, un mēs šajā pirmajā solī vēl esam tikai pašā sākumā. Nu, vienlaikus, ja mēs skatāmies uz Igauņiem un jau aizējām uz tranzītu, nu, viņi jau vairāk nekā pirms gada pieņēma vismaz lēmumu, nu, tad paši ar savu uzņēmumu nevestos graudus, un jā, viņiem tas ir radījis būtisku zaudējumus. Viņi šo soli ir spēruši, vai arī mums tāds būtu jāspēr neskatoties uz tiem, nu, ja mēs runājam par tranzītu, tur laikam ir aplēsts 40 miljonu zaudējumi. Nu, mums būtu jāiet, es domāju, secīgi. Mēs tūlītām valdībā skatīsim arī informatīvo ziņojumu, ko Zemkopības ministrija ir sagatavojusi. Un šobrīd šie pirmie soļi, kas ir spērti, es neteiktu, ka visas iespējas ir izsmeltas. Šobrīd visi te runā tādās pozīcijās, it kā visas tās iespējas Eiropas Savienības līmenī ir izsmeltas. Manuprāt, nē. Es teiktu, ka pēc diviem gadiem kara būtu
būtu bijis jābūt, ja izsmeltām visām vērā. Es nezinu, ko darīt divus gadus iepriekšējos, bet šobrīd valdība ir pieņēmusi tieši šādas lēmumus. Un ja tie būtu bijuši iepriekš pieņemti, varbūt šodien mēs nebūtu vispār šī diskusija šeit. Bet ja mēs runājam par tranzītu, jūs abi runājat vairāk par importu, satiksmes ministrs šobrīd runā arī par tranzītu, vienlaikus premjers saka, mums ir saistības pret ar Eiropas Savienību ļaut šo graudu nonākšanu Afrikas valstīs, lai neiestātos bats. Vai nonāks arī līdz, ir jānonāk arī līdz tranzīta aizliegumam? Es domāju, ka tas būtu tikai likumsakarīgi, bet tur ļoti svarīgi būtu panākt kopīgu vienošanos, ja ne ar visu Eiropu, tad noteikti ar tām valstīm, kas robežojas, kurām šī tranzīta plūsma ir būtiska, un tas jau apgrūtinātu Krievijas graudu ceļu. Un, manuprāt, paļaujoties uz to, ka Krievija noteikti šos graudus nav visus izaudzējusi pati vēl jau vairāk. Un es varu tikai papildināt, satiksmes ministra pozīcija jau tieši tāda arī bija, ka tas mums jādara vismaz kopā Baltijas valstīm un arī Somija jāpievienojas šim aicinājumam, tikai tā tas sasniegs efektu. Ja mēs aizliedzam tranzītu caur Latviju, tad kāds efekts būs tajā brīdī, ja viss tās pašas kravas ies caur Lietuvu? Tas efekts nekāds. Līdz ar to šeit jādarbojas Eiropas Savienības kopējais spēks, tad ja strādā kopā, nevis katrs atsevišķi.